Tieši uz tagadējā Rīgas Latviešu biedrības nama skatuves pirmizrādes kādreiz piedzīvoja visas Rudolfa Blaumeņa lugas. Ugunī ir pirmā drāma latviešu literatūrā un viens no skaistākajiem, lai arī sarežģītākajiem mīlas stāstiem. Kristīnas un Edgara Kaislības pirms vairākiem gadiem iedvesmoja Lipu Beiras izveidot baleta iestudējumu, nodēvējot to par muzikāli horeogrāfisko fantāziju. Mēs parādām sešus Blaumeņa uzrakstītos spilgtus raksturus viņu attiecības. Blaumans saka, piemēram, dvēseļu kontakts. Ļoti mūsdienīgi, ja? Viņš saka, rūgtā cerība. Viņš saka, šī mīlestība, Kristīnas mīlestību, kura dziļi nicina Edgaru, ir tomēr neizprotamā mīlestība. Kopā ar Litu Bērs pie iestudējuma strādājuši vēl trīs horeogrāfi – Regīna Kaupuža un Latvijas nacionālā baleta solisti Baiba Kokina un Antons Freimans. Baletā izmantoti komponisti Jura Karlsona darbi, kas tapuši teju visa viņa radošā mūža garumā. Tad, kad es iegāju šai muzikā un kad es iztēloju savā fantāzijā, kas tas var būt, tas darbs arvien sarežģījās, arvien palika nevis vienkāršāk, bet palika grūtāk. Uzvedumā uz divām skatuvēm dejo vadošie Latvijas nacionālā baleta solisti Margarita Dzimjānoka, Antons Freimans un Annija Kopštāle. Skatītājs varēs ieskatīties māksliniekam acīs un rast šo kontaktu, viņu varbūt pat dialogu. Ceļš uz Blaumani dejas valodā, baletā Ugunī šovakar Latviešu biedrības namā pagaidām būs vienīgā izrāde, un ar to noslēgsies arī 22. Starptautiskais Baltijas baleta festivāls. Līga Gaigala, Haralds Vecvagars, Latvijas televīzija.